Re! Viss ēters ir te! Valriekstu audzēšana Latvijā var kļūt par attīstītu lauksaimniecības nozari. Par to pārliecināts uzņēmējs no Kuldīgas novada, kuram ir Latvijā lielākie šo koku komercstādījumi. Viņa sapnis ir radīt iespēju ikvienam nobaudīt mūsu klimatiskajiem apstākļiem radītās Valriekstu šķirnes. Un sapnis sācis īstenoties. Uzņēmējs Kuldīgas novada pašvaldībai uzdāvinājis stādus, un pilsētā tapis Latvijā pirmais publiskais Valriekstu dārzs ar 40 kokiem. Tematu turpina Ieva Benefelda no Skrundas televīzijas. Lāpstas ūdens spaiņa un vieta stādīšanai jau sagatavota. Kad klāt ir talcinieki, Kuldīgas skolu vecāko klašu skolēni, tad vēl jāiepazīstas ar darāmo darbu. Te top neparasta atpūtas vieta, Latvijā pirmais publiskais Valriekstu dārzs. Stādi no mūsu klimatiskajiem apstākļiem piemērotām šķirnēm izaudzēti tepat, Kuldīgas novadā. Pavisam jāiestāda 40 kociņu. Kur aiziet pēc ūdens? Es teiktu, ka tas ir ļoti tāds cēls pasākums, ka mums ir tas gods to izdarīt. Tad mēs redzēsim, kur mūsu dzīve aizved līdz 10 gadiem un būs prieks atnākt atpakaļ un pasīties. Tāds gandarījums par koku iestādīto. Randas pagastā esošā Valriekstu komercdārza audzētava Walnut.lv šobrīd ir lielākā Latvijā. Tajā apmēram 7,5 hektāros aug ap 800 kociņu. Uzņēmējs Eduards Ostrobrods vēlas to attīstīt kā lauksaimniecības nozari, jo skarbāku izdzīvošanas apstākļu dēļ ziemeļu Valrieksts ir saldāks un vitamīniem bagātāks nekā siltākā klimatā augušais. Viņa sapnis ir arī veidot publiski pieejamus Valriekstu parkus, tāpēc nolēmis sākt ar vietu, kas nu ir kļuvusi par viņa mājām – Kuldīgas novadu, stādus dāvinot. Ir cilvēki, kas var stādīt savā privātajā dārzā, bet ir cilvēki, kuriem nav tik daudz līdzekļu vai arī nav zemes, kur audzēt. Šī ir iespēja nākt uz publisko dārzu un pēc 5-6 gadiem jau sākt baudīt pirmos augļus. Es esmu tik laimīgs šodien, jo top pirmais Valriekstu parks un Kuldīga ir Latvijas Valriekstu audzēšanas vēstniece. Jāteic, ka šādam parkam nepieciešama liela teritorija. Nācies palauzīt galvu, kura būtu vispiemērotākā, jo viens koks aug liels. Tie jāstāda 10 x 10 metru attālumos. Priecājos, ka šī teritorija tiek sakopta, jo šeit kādreiz, te jau arī joprojām vēl ir dārziņa teritorija, un te arī bija diezgan pirms daudziem gadiem. Mēs arī te lielo talku rīkojām, kur tika vākta atkritumi. Protams, apsaimniekos mums komunālie pakalpojumi, norisināsies tātad zāles pļaušana. Pirmos gadus būs jāaplej sausā laikā, būs jāpieskata. Šobrīd ir zināms, ka nelieli Valriekstu dārzi būs arī 3 Kuldīgas novada pagastos – Snēpelē, Turlavā un Rumbā. Nākamgad arī Skrundā. Savu ražas pilnbriedu koki sasniegs pēc aptuveni 8 gadiem. Katrs dos ap 40 kg riekstu. Tas nozīmē, ka Kuldīgas dārzs ap 1,5 tonu augļu. Un koki te ir uz ilgu palikšanu, uz vairāk nekā 200 gadiem. Ieva Benefelda, Lants Perševits, Mārtiņš Lēmenis, Skrundas televīzija.